Gada augstākās dienas izturēja godam. Tā par savu jauno apkuru sistēmu saka Krimuldas novada Ledurgas pagasta Ozoliņa saimniecības zemnieki, kas šogad pirmo sezonu par kurināmo izmanto pašu audzēto lauksaimniecības kultūru miežbrāli. Iegādāts apkurs katls, kurā vidēji reizi dienā jāievieto pa kurināmā rullim un ir silti. Vidzemes kolēģis stāsta plašāk. Tēvam un dēlam Zigmāram un Valdemāram Loginiem ir katram sava saimniecība, taču sadzīve bieži vien rit kopīgi. Arī jauniegādātais apkurs katls silda divas dzīvojamās mājas un vairākas saimniecības ēkas. Miežabrāli te audzē 30 hektārus lielā platībā. Pērnu novākta tiešām laba raža, tāpēc no zemnieka smēja, ka kurināmā pietiks ļoti ilgam laikam. Mums pa daudz, mēs jau no sākuma arī nezinājām, cik mums tā paši, cik tas kurināmais būs vajadzīgs, un mēs savācām krietni pa daudz, tad vēl vairākam zinām sanāk. Saražotais siltums tiek uzkrāts akumulatoros un patērēts pēc vajadzības. Kad laiks siltāks, pietiekot pat ar vienu roli divām dienām. Arī augstākajās dienās viss bija kārtībā. Pie mums bija minus 22 grādi un katls. Un viss siltums bija ļoti labs, un apkura strādāja un pa daudz vēl bija, pa siltu. Miežabrālis ir mazprasīga kultūra. Logiņi to iesējuši purvēnā augstnē, kas citām kultūrām nemaz nav īsti piemērota. Puri diezgan bagāts ar barības jolām, tad mēs arī nepiebarojam. Izauga kaut kur 1,80 m līdz 2 m augsts. Tad sausna ir liela, sausna no 8 līdz 10 tonu no hektāru sausnā kārā. Kā kurināmais miežabrālis ir līdzvērtīgs kokskaidu granulām. Protams, miežabrālim izmaksas lētākas un augs izmantojums bez atlikuma. Pat pelni nodara kā labs mēslojums. Pirms dažiem gadiem Valdemārs un Zigmārs realizēja arī projektu salmu brikašu ražošanai. Tomēr nu jau tas vairs nav tik izdevīgi. Tad, kad mēs projektu taisījām uz granulām, tad bija kā 3 vai 4 santīmi, tas ir elektrība. Un tagad cik tad ir mums? 3 reizes vairāk. Dīzeļa degviela 2 reizes vairāk. Tātad bez pa 2 reizes vairāk un 3 reizes vairāk savu produkciju nevaram pārdot. Saimniecībā spriež, ka šāda katli būtu izdevīga, piemēram, lauku pašvaldībām atliek vien sarunāt, lai vietējie zemnieki izaudzē kurināmo. Ozoliņa katli iegādē nemeklē iespējas realizēt kādu projektu, un lai arī pirmais ieguldījums sanācis diezgan liels, tomēr saimniecībā cer, ka katls bez problēmām kalpos vismaz gadus 10 un atmaksāsies. Aiga Vendeliņa, Kalps Krūmiņš, Vidzemes televīzija.